Re, viss ēters ir te! Būt mammai, skolotājai un labai darbiniecei, tik plašs pienākumu saraksts tagad attālināto mācību laikā, ir nemazums sievietēm. Pildot šos visus uzdevumus un pienākumus, neviena vien mamma arī sūdzas par izdegšanu un sāsinātu spriedzi ģimenēs. Covid laikā es piedzīvoju arī diezgan dažādas emociju pārmaiņas, gan uz augšu, gan uz leju, saistībā ar visu attālināto mācīšanos un ar bērniem. Ķegumieta Antre divu bērnu mamma. Nespējot tik galā ar attiecībām ar bērniem attālināto mācību laikā, Antre vērsās pie psihologa. Mums patiešām palika mazāk konflikti savā starpā, un es laikam kļuvu emocionāli mierīgāk, pieņemošāk uz dažādām lietām. Personiskā pieredze Antru mudinājusi jautājumu par sieviešu psihoemocionālo stāvokli Covid laikā aktualizēt plašāk. Kopā ar biedrību starptautiskais soroptimistu klubs Ogre Ķegums veikt iedzīvotāju aptauju novadā. Tāda aiziešana pie psihologa ir diezgan liels solis, ko veikt. Ļoti grūti ir lūgt palīdzību kaut kādās situācijās, un vēl jo grūtāk ir vērsties pie kaut kādiem atsevišķiem dienestiem, lai to palīdzību gūtu. Lielvārdiete Vita RTV atzīst, ka nevienmēr ģimenes locekļi ir spējīgi palīdzēt, tāpēc arī viņa meklējas palīdzību pie speciālista. Ļoti bieži pat nav viegli lūgt palīdzību vai vispār runāt par savām lietām, savām problēmām, jo tas tā kā tiek uzskatīts, ka tā ir vājuma pazīme. Bet īstenībā es teiktu, ka tieši tie cilvēki, kur spēja lūgt palīdzību un uzdrošinās runāt par savām lietām, tieši viņi ir tie drosmīgie. Šobrīd biedrība izveidojas atbalsta fondu, kas sniedz iespēju nodas sievietēm saņemt bezmaksas psihologa konsultāciju. Lai ir tas mehānisms, kā vienkārši saņemt šo psihologa konsultāciju, un tad tajā procesā arī secināt, varbūt atrast tos mehānismus, kā ikdienas dzīvē spēja labāk tikt galā, vai arī otrādāk saprast, ka patiešām man vajag palīdzību. Psiholoģe Sanita Toča, kas sadarbojas ar biedrību, norāda, vismaz pusē no sievietēm nepieciešams terapiju turpināt. Tāds vienojošais droši vien ir tā pieaugušā trauksme, jo mums ir jāmaina savu paradumus. Tā darbība ir jāmaina, un tas rada stresu, un tā pielāgošanās nevienmēr ir visiem veiksmīga, ja, piemēram, partners nav atbalstošs vai kādā savādākā darbs nenāk pretī kaut kādās vietās, tad lielā mērā veidojas tāda izdegšana. Sievietes pēc palīdzības vēršās arī pašvaldības sociālajā dienestā, un šādu gadījumu skaits Covid laikā aug. Kā norāda Ogres sociālā dienesta psiholoģi, šobrīd ārkārtējās situācijas laikā nevienmēr sievietes ir spējīgas izbrīvēt laiku konsultācijai, bet tomēr meklē veidus. Ir visādi, gan automašīnā, gan ārā, gan pakaus soliņa, un mēģina tomēr izbrīvēt laiku un konsultēties. Biedrība arī izstrādājusi digitālo bukletu, apkopojot informāciju par to, kur var saņemt bezmaksas sociālo palīdzību Ogres novadā un valsts mērogā. Dāca Siliņa, Artis Super, RTV.